Labi. Kas man jādara? Tas ir šeit, Keris, jā. Tātad šajā te mēs taisīsim šo te kokteili. Divi. Vairāk arī var. Pirmā sastāvdaļa, tad būs mums Malibu. Lējam iekšā. Jā, nu, ja viņš pa daudz nekas, tad paldies tev pateiks. Tad ņemam džinu. Tā, šitas ir labumā arī. Jā, šis ir labumā. Martīni. Jā, lējam iekšā. Tagad mums vajag sulu. Jā. Un stop. Un man visvairāk interesē tieši tas, kā bārmeņi mētā tās pudeles. Vai tie ir speciāli kursi, kuros jau viņi iet, žonglēšana kaut kāda? Vai... Nu, citreiz ir tā. Tī ir kāda, kāds notiek? Citreiz ir tā, kad ir darba diena un nav ko darīt citreiz. Nu, tā ir, tur cilvēki ir pārēduši pusdienas un tad ir kaut kāds laika posms, kad tu esi viss sakārtojies, bet ir brīvs laiks. Un, nu, protams, ja ir grīda ar gumijas pārsegu, tad, nu, tu... Jā, tā gumijas grīda ir tas noslēpums, jā, tad, kad neplīst. Tu sāc mētāt, jā, kaut ko. Parasti tas ir praksē, citi arī kursos, protams. Varu tev pateikt to, ka, nu, bārmenim, nu, vismaz, nu, tās trīs svarīgākās lietas, viena no tām ir, protams, uzjaukt garšīgu kokteili. Protams, padarboties ar šeikeri, jo tomēr cilvēkiem patīk arī tas šovs, jā. O? Ir. Ar pirmo reizi. Arī ieliet alu ātri un bez putošanas, vai nav jāgaida uz tevi. Un, protams, arī šotiņu ar īstajām garšām, ja tā, lai cilvēkam garšo, nevis tur sajaukt vairākas daļas, un nebūs labiem. Dag. Šo cepuri mēs tā iedodam jaunajiem, kurus mēs apmācam. Ja? Tas ir mans bārmeņu gremī, ja? Kā bija? Baigi labs vecīti. Turpmāk pēc koncertiem es būšu salējis. Super vecīti. Harijs. Sveicināta, Alīna. Super. Viss filē mums ir? Ir. Ideāli. Rīvmaize un olas. Arī būs. Cukurs, sāls un... Muskatrieks drusīt. Es to recepti kādreiz noskatīju pavāru raidījumu, kurus es vispār diezgan bieži skatos. Es atceros uzvārdu sekretarjaus. Un viņš to recepti nosauc kaut kā par ministrijas kotleti. Nu, vai tā ir ministrijas kotleti vai kāda. Nu, un tad es viņu mājās uztaisīju. Man, nu, ne tikai man mājniekiem visiem iegaršojās. Un kopš tā laika, tad es kaut kā viņu praktizēju ik pa brīdiņu taisīt. Sveiki, Harij, jūs bieži gatavojat, esat uz... Ēdiem gatavošanas tu? Nu, jā, ir laiks, tad gatavoju. Īstenībā es bieži gatavoju, jā. Man ir, es skatos pavāru raidījumus, man tas patīk. Un, ja ir no kā, un tā, jā, es varētu teikt, ka bieži, jā. Pat teiktu ļoti bieži. Sākumā es uzlēju eļļu, un pēc tam es viņu vēlreiz liešu. Apviļājām šinī mantībā, tad šeit. Par cik man garšo rīvmaize, tad es to daru vēlreiz. Nu, okei. Okay. Nu, tas arī ir viss, jā. Lāku vajag gan virsū. Iedod lūdzu lāpsteni. Es jau bīstos, jā. Oh, te jau. Baigi pa daudz bijis. Nu, bišķītiņa piedega, bet tas nekas garšu, tas nemainīs. Vienkārši to bļodiņu, maza tādu bļodiņu, apmetu riņķi un arī viņa tā izveidojās, tīri glīti, jā. Nu, tāds mājas risinājums, tā jau. Nu, tā kā ir drusku piedega, bet tas tāpēc, ka es šo pannu nepārzinu vienkārši. Nesīšu Atim šito, viņš pie bāra nostrādājies, samācījies baigos kokteļus tagad, lai uzēd manējo piedegušo vistu. Cienājies un labu apetīti tev. Excellent. Yes. Nu tā. Baudīt, jā? Jā, provē.